Jā, mīļie draugi, arī šis mūsu meditācijas vakars tiek filmēts un video materiāls būs pieejams mūsu draudzes mājaslapā, tā kā lūdzu ņemiet to vērā. Bet mēs mūsu kopīgajā ceļā, mūsu kopīgajās pārdomās, kā jau jūs to esat pamanījuši, virzamies cauri lielajai tēmai par garīgajām praksēm, par dažādiem veidiem, kā cilvēki ir savu garīgo dzīvi veidojuši un mēģinam ieraudzīt to, ka šādas te konkrētas prakses, varētu pat sacīt zināmā mērā paņēmieni, kā mēs veidojam savu garīgo dzīvi, ka tie ir atrodami ne tikai kaut kur citur, austrumos vai kādā citā virzienā skatoties, bet īstenībā tā ir lieta, kas ir pazīstama un bijusi raksturīga arī rietumiem. Un sarežģītais ir tas, ka savu kristīgo tradīciju vai pieeju mēs kaut kā diezgan slikti bieži vien pazīstam, tā iemesla dēļ, ka mums liekas, ka nu, tur jau viss tā kā ir zināms, kaut gan īstenībā tā nav. Tas ir tāda traka lieta, ka bieži vien tās lietas, kuras mēs zinām ļoti maz, par tā mums ir sajūta, ka mēs esam eksperti. Un savukārt, jo vairāk mēs iedziļinamies, jo vairāk mēs savu nezināšanu īstenībā aptveram. Bet tas, par ko tātad šovakar es vēlos runāt, ir viens no, faktiski divi gandrīz, var teikt, punkti tajā sākotnējā sarakstā. Un es gribu apstāties pie tēmas par tā saucamo verbālo lūkšanu. Vai ne, mēs daudz runājam par kluso lūkšanu, bet šajā gadījumā par verbālo vai vārdisko lūkšanu. Un mazliet garām ejot apstāties arī pie tēmas par saucamo stundu liturģiju vai stundu lūkšanām. Tās īstenībā ir diezgan cieši saistītas tēmas, un tāpēc es atļaušos viņas apvienot. Bet tā tad verbālā lūkšana. Nu, kā jau jums droši vien jūsu valodas zināšanas varbūt mazliet pasaka priekšā, verbāls tas nozīmē vārdisks, kā jau arī to teicu. Un tā pirmā asociācija tiešām ir tāda, ka nu, verbālā lūkšana droši vien ir opozīcijā vai pretstatā meditācijai, klusēšanai, klusuma lūkšanai. Bet īstenībā tas stāsts ir mazliet plašāks, mazliet garāks. Un proti ir runa šeit par ļoti klasisku, ļoti senu kristietībā, kristīgajā tradīcijā pazīstamu sadalījumu, kas sacīja, ka lūkšanai ir trīs galvenie veidi. Trīs galvenie veidi. Tātad tā ir verbālā lūkšana, mentālā lūkšana un kontemplatīvā lūkšana. Verbālā, mentālā un kontemplatīvā. Atkal viena lieta, ko mēs esam mazliet piemirsuši, kur mums var likties, ka meditācija un tam līdzīgas lietas ir kaut kas ļoti moderns, bet īstenībā tā nav. Tas ir tātad vienmēr bijis pazīstams, kā mēs to esam jau runājuši. Bet par ko ir runa? Šie vārdi mentālā lūkšana vai verbālā lūkšana var jūs mazliet aizvest nepareizā virzienā, domājot, ka mentāls tas droši vien nozīmē iekšējs, kaut kādā ziņā prātā notiekošs un verbāls ir tas, ko es izrunāju. Bet lietas būtība nav tajā, ka viena lūkšana notiktu manī un otra notiktu caur vārdiem, bet runa ir par attieksmi vai virzienu, kāds pastāv vai saikni, kāda pastāv starp vārdiem no vienas puses un manajiem iekšējiem pārdzīvojumiem, izjūtām, emocijām, bet es negribu lietot šos lētos vārdus, faktiski maniem iekšējiem pieredzes stāvokļiem. Tad kādas ir attiecības starp vārdiem un pieredzes stāvokļiem? Par ko ir runa? Tad, kad mēs runājam par mentālo lūkšanu, tad šajā klasiskajā rietumu sadalījumā, tā ir lūkšana, ko droši vien vidusmēr cilvēks vispirms asociē ar to, kas ir lūkšana. Nu, ko nozīmē lūkt Dievu? No vidusmēr cilvēkam tas nozīmē mentālo lūkšanu. Proti, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka es nu, pieņēmu šo lēmumu, ka es vēlētos, teiksim, kaut kā Dievu lūkt, es tad, nu, nezinu, atrodu kādu vietu vai telpu vai laiku, kad, nu, es nostājos vai nometos ceļos vai apsēžos pilnīgi vienalga. Un ko es daru? Es iejūtos, mazliet ieskatos tajā, kas tad, nu, manā sirdī notiek, vai varbūt, godīgi sakot, vienkārši ļauju savam prātam sākt radīt, nu, jā, šo lūkšanas tekstu, šos vārdus, ar kuriem tad, nu, es neredzamo, bet vienmēr klātesošo Dievu uzrunāju. Tātad, respektīvi mūsu, ja jūs tā ieskatīsieties sevi, jūs, man liekas, atpazīsiet, mūsu tradicionālais priekšstats par lūkšanu ir tieši tāds. Nu, es apstājos un es sāku runāt ar Dievu.
es sāku viņam kaut ko teikt. Un mēģinu izteikt to, kas ir manas vajadzības, vai ko es šobrīd sevī jūtu, un tamlīdzīgi, un tamlīdzīgi. Interesanti, ka tā ir mentālā lūkšana, tā iemesla dēļ, kā jau ieskicēju, ka vārdi šai gadījumā rodās manā iekšienē, un es viņus izpaužu. Pie tam ņemiet vērā, ka es viņus varu izrunāt ļoti skaidri skaļi, bet es varu viņus arī neizrunāt. Tā lūkšana var notikt viscaur iekšpusē, bet viņa ir tātad no šī mana pārdzīvojuma pārgājusi vai tiek pārtranslēta konkrētā uzrunā, konkrētos vārdos, ko es saku Dievam. Tad lūk, jau šī ļoti senā tradīcija saka, ka tas nebūtu nav vienīgais veids, kā mēs varam Dievu lūgt. Ja mentālais tātad ir, ka man ir šie iekšējie pārdzīvojumi un tos es izpaužu vārdos, Tad tas otrs veids, un īstenībā pirmais veids saskaņā tradīciju, ir tieši verbālā lūkšana. Un tas nozīmē, ka nevis tā nu tagad beidzot tiek pateikta, bet runa ir par to, ka tur ir pretējs virziens. Vispirms ir vārdi. Vispirms ir kaut kāds gatavs teksts, gatavi lūkšanas vārdi, kurus es, lūk atkal, vai nu izrunāju, lasot, vai varbūt es vienkārši ar acīm viņus lasu un kaut kā iekšēji viņus pārdomāju, bet stāsti par to, ka ir gatavs lūkšanas modelis, kuram es ļauju ienākt manī un mainīt vai iedarbināt arī manus iekšējos procesus un iekšējos pārdzīvojumus. Ja? Tātad lūkšana nav tikai instruments, kā izpaust to, kas manī notiek, Bet lūkšana ir arī instruments, kā ietekmēt, ja tā drīkst teikt, to, kas manī notiek. Vai varētu vēl savādāk sacīt, kā ievirzīt mani noteiktā iekšējā garīgā noskaņā. Un ja jūs šo lietu sapratīsiet, jums, ja jums tāda ir, kā daudziem mūsdienu cilvēkiem, tāda zināma nesaprašana un varbūt pat tāda bišķiņ piesardzīga alerģiska reakcija pret lūkšanu grāmatām, pret gataviem lūkšanu tekstiem, kur kā mēs tā arī valodā ar zināmu nicinājumu sakam, kur kāds skaita šīs lūkšanas, tas gan ir saistīts vēl ar lūkšanu krellēm, ar to, ka tiešām mēdz iet cauri vieniem un tiem pašiem tekstiem, Bet nu vienalga tā sajūta, nu kā tad es tagad, nu ko es lasu Dievam kaut kādus tekstus, vai ne? Daudziem mūsdien individualistiski orientētiem cilvēkiem liekas, ka patiesa saruna ir tā saruna, kas man nāk no sirds. Bet ja jūs sapratīsiet šo ideju, ka lūkšanas mērķis ir saskaņoties ar Dievu, lūkšanas mērķis nav panākt, ka Dievs pieskaņojas man. Lūkšanas mērķis ir, protams, pateikt to, kas manī notiek, bet galvenais ir panākt vai piedzīvot šo harmoniju, šo saskanīgumu. Tad jūs varbūt sāksiet redzēt šo verbālo lūkšanu, tātad priekšā rakstīto lūkšanu, gatavo lūkšanu modeļu lietošanu, kā kaut ko eventuāli īstenībā palīdzošu. Proti, cilvēki visos laikos ir sapratuši, ka izdomāt pašam savus tekstus, protams, ir labi, bet jūs, ja jūs esat vērīgi sevis pazinēju, jūs zināsiet, ka tad, kad, piemēram, man ir nu, jārunā ar kādu cilvēku vai vēl jau vairāk ar kādu ļoti svarīgu personu, tad, protams, es ļoti piedomāju pie šiem vārdiem. Un tas nevienmēr nozīmē, ka šajos vārdos es esmu maksimāli patiesis un maksimāli īsts. Interesanta parādība, draugi. Ka faktiski tas negarantē patiesumu, ja es saku, ka man vienkārši ir pašam jāizdomā teksti. Nemaz nerunājot par to, ka ir cilvēki, kuri saka, es nezinu, ko Dievam lūgt. Nu, piemēram, ja es jums ieteiktu tagad aiziet vakarā un lūdzēt Dievu, nu, labi, liela daļa no jums to pat to darat, jums nav tas šoks, bet, piemēram, cilvēkiem, kas atrodas garīgā ceļa sākumā, varētu būt liels jautājums. Pirmkārt, vispār jocīgi sajūta nostāties tukšuma priekšā. Nē, nu, labi. Un sākt runāt. Un otrs, neko tad, lai es saku? Nu, kaut ko tad es tur saku, vai ne? Un pats sevī klausos un nepārāk augstās domās esmu, ja? Līdz ar to tā ir problēma. Mēs varam sev palīdzēt ar šiem gatavajiem tekstiem. Un kāds tāds sludinātājs reiz to salīdzināja ar mašīnas ievilkšanu. Viņš teica, tā, ka tev labi strādā mašīna, tu viņā brauc, motors griežās, starters darbojās, viss notiek. Tad, kad motors jau darbojās, tev īstenībā vienkārši ir jābrauc uz priekšu. Nu, ja vien viss ir daudzums kārtībā.
Bet tad, kad viņš nedarbojās, tad tas motors ir kaut kā jāievelk, jāiedarbina. Tāpēc ir tas starters vajadzīgs, vai tāpēc kādreiz, ja tur tā elektrība nav, viņš jāvelk ir saitē, aiz kādas mašīnas, kura brauc, lai dabūtu to dzirksteli, lai dabūtu to griezienu, lai beidzot tas process aiziet. Tad lūk, kristieši tātad šajā senajā tradīcijā uzskatīja, ka tieši šī verbālā lūkšana vārdos, ietērptā lūkšana ir pirmais solis. Tad, kad tu esi to apguvis, tevī rod zināmas garīgas noskaņas, tad tu vari pāriet pie tā, ka tu arī pats esi spējīgs kaut ko pateikt un varbūt šajā noskaņā turpināt būt. Un tad tu nonāc pie trešā soļa, ko es jau pieminēju, kontemplatīvās lūkšanas vai sirds lūkšanas. Un tur tā doma ir tāda. Ja sākumā, nu tas ir tāpat, mēs tagad piedzīvojām jauno gadu, vai ne, Ziemassvētkus. Tā tradīcija iet mazumā, bet droši vien, ka kaut kādas kartiņas esam vēl vismaz kādi no mums mēģinājuši uzrakstīt vai saņemt, vai ne. Nu, kurš tā raksta kartiņas mūsdienās, vai ne, bet nu labi. Un, nu jūs jau zinat, jūs jau varat tajā kartiņā uzrakstīt, nu uzrakstīt vienkārši kaut ko. Bet dažkārt jūs tur varat izmantot kādu citātiņu smuku vai ne, kādu tur dzejnieka vārdus vai vēl kaut ko. Un tie ir labi te šansē. Un tu varat likties, nu bāc, nu ko tu sūti otram Raini, nu come on, nu vai ne. Bet nu ar tiem gatavajiem Raiņa vārdiem, es varu mēģināt, nu es nezinu, vai jūs ar Raini rakstat kartiņas, bet nu vienalga, jūs ar šo gatavo dzejnieka tekstu mēģināt izteikt to, ko jūs varbūt domājat. Tad, kad jūs esat tās kartiņas jau mazliet uzrakstījuši, tās attiecības, kā saka, jau ir siltākas, un jūs jau kaut kā esat mēģinājuši to sākumā riņķi apkārt pateikt to, ko jūs jūtat un domājat, tad vienā brīdī jūs varat nonākt pie tā, ka jūs vienkārši runājat ar otru cilvēku. Un jums tur nesanāk gluži dzējas vārdi, bet ir labi, jūs vienalga viens otru saprotat. Un tas ir tas mirklis, kad mēs lūdzam Dievu tādu, kādu mēs esam, ar to, kas mēs esam. Un tad ir kontemplācija, un kontemplācija nozīmē, ka īstenībā vārdi vairs nav nepieciešami. Tas nenozīmē, ka es neesmu kontaktā, tas nenozīmē, ka es nelūdzu, tas nenozīmē, ka es tātad neesmu kopā ar otru cilvēku, bet gluži otrādi īstenībā, varbūt tieši tad, kad es visvairāk esmu kopā ar otru cilvēku, tad es saprotu, ka man nav ne visu laiku jātarkšķ, sākumā ir. Es saprotu, tad ir tāds periods, kad jebkurš klusuma brīdis izrājas vienkārši sajūta, ka viss tūlīt beigsies. Un tad tu kaut ko runā. Nav tev visu laiku jātarkšķ, tev nav arī jāskaita Rainis. Bet tu vari vienkārši būt ar otru cilvēku kopā. Jā, un tieši tāpat tas ir šajās te garīgajās lietās. Es atvainojos mazliet par ironisko toni, bet es vienkārši gribu ilustrēt, ka tajā mūsu sadzīviskajā līmenī bieži vien notiek ļoti līdzīgi procesi, kā šeit šajos senajos tekstos tiek aprakstīti. Bet tātad tā doma ir pilnīgi pretēja, un te man jums jāatzīstās, ka es pats nedaru tā, kā vajag darīt. Proti, es esmu savā laikā iemācījies apmēram tā, ka normālos veidos, tad, kad, teiksim, nu, cilvēks sanāk kopā, jāpasaka kādu lūkšanu, nezinu, jūs droši vien lielākā daļa esat to piedzīvojuši, ka kāds publiski saka šo lūkšanu, mācītājs vai ne tikai, tad ko parasti dara? Nu, es esmu šausmīgi iemācīts, ka sāk ar to, ka nu, kaut ko tur runā, lūk ar šo, te varētu teikt, mentālo īstenībā procesu. Nu, un tā, ka visu ir izteicis, kas uz sirds un pārī ir pacietīgi klausījušies. Tad pašās beigās, nu tad mēs noslēdzam kopīgu tēvreizes lūkšanu, piemēram. Ja? Kas īstenībā pēc teorijas ir pilnīgi nepareizi. Jo mūsu mērķis nav no sirds nonākt pie tā, ka mēs tagad noskaitam tēvreizes lūkšanu. Bet tam mērķim būtu jābūt pilnīgi, vai secībai būtu jābūt pretēji. Mēs sanākam kopā, mēs sākam ar to, ka mēs sakam kopīgi zināmos tekstus, mēs noskaitam kopīgi tēvreizi, un tad... Kad mēs esam jau to kopīgo noskaņu un vilni dabujuši, mēs varētu to noslēgt ar kādiem papildinošiem vārdiem un beigās izbeigt šo runāšanu, saprotot, ka mēs esam nonākuši Dievu klātbūtnē. Tā ir tā ordinālā secība. Es mēģināšu mācīties un labot šīs lietas, lai gan es zinu, ka cilvēki sagaida to secību un ir pārsteigti, ja viņi ir otrādi. Nu lūk, bet tā tad gatavie lūkšana modeļi. Un vēlreiz atkārtošu, mūsdienu cilvēkam individuālistam ļoti tas liekas tā mazliet savādi un tā kaut kā, nu kā tad es ar svešiem vārdiem runāšu, bet lūdzu ņemiet vērā to, ka lūkšana ir viena interesanta lieta. Viņa
ir visnozīmīgākā tieši tad, kad mūsu iekšējie psihiskie un citi resursi ir mazi. Un ja mēs esam pilnīgi godīgi, tad jūs saprotat, tā situācija ir tāda, ka tad, kad man ir pilna sirds, tad, kad es nosacītu labi jūtos, kad es saprotu, ko es daru, man nav grūti lūgt. Nu, tādā ziņā man nav grūti tos vārdus atrast un lietot. Bet tieši tad, kad es esmu pa īstam nosis gar zemi un pa īstam man ir grūti, tanī brīdī iestājās arī bieži vien liels tāds iekšējs tukšums. Un tāpēc lūdzu ņemiet vērā, ka šīs te vārdiskās lūkšanas kā tādi piestartēšanas momenti, tai skaitā arī beigās klusējai lūkšanai, ir īstenībā ļoti interesanta izmēģināšanas, vismaz vērta garīgā praksa. Spilgti piemēri šādām lūkšanām, protams, ir atrodami jau Bībelē, kas ir vispār ļoti interesanti. Tā ir ne tikai atklāsmes grāmata, tādā ziņā, ka tur ir kaut kādas patiesības mums atklātas, bet tā ir arī lielā mērā lūkšana grāmata. Tur ir ļoti daudz gatavi lūkšana modeļi, ko ir teikuši atsevišķi cilvēki, atsevišķās situācijās, bet tur ir arī, piemēram, vesela grāmata, psalmu grāmata, kas ir dziesmas, bet vienlaikus tās pavisam noteikti ir lūkšanas. Un atkal tā doma, saprotat, ir tā, ka tie ir vārdi, kurus es nevis vienkārši lasu un mēģinu saprast, bet kurus es izrunāju, kuros es ieju iekšā. Un tur tas svarīgais ir nevis vienkārši tagad kaut kā intelektuāli šos vārdus satvert un tur tagad katrā iedziļināties un mēģināt katru niansu uztvert. Bet tas lielais noslēpums ir, ka ik viens teksts ir īpaši jau iedvesmots teksts. Viņš to garu, kurš viņu ir iedvesmojis un kurā tas teksts ir tapis, viņš vienā vai otrā līmenī šo garu nes. Un tas nozīmē to, ka ja mēs tiem vārdiem atveramies un mēs viņiem ļaujamies, mēs atveram šo garu, mēs atveram šo pieeju lietām. Un ja jums vēl par psalmiem ir šaubas vai jūs nezināt, kā viņus lietot, tad, protams, viens no visspilgtākajiem verbālās lūkšanas piemēriem ir jau garām ejot pieminētā tēvreiz lūkšana vai mūsu tēvs debesīs lūkšana. Es nezinu nevienu kristieti, kas nezinātu šo lūkšanu, agri vai vēlu, nelietotu to. Un kas šeit notiek, ir tieši tas, ka mums ir gatavs teksts, kuru mēs saprotam un nesaprotam, saprotam kaut kādā līmenī, laikam ejot varbūt aizvien vairāk saprotam, bet teksts, kuru mēs tādā paļāvībā sakam, jo īstenībā viņš palīdz mums nonākt zināmā garīgā punktā attiecībās iepretī Dievam. Es varu zināt par Dievu, par garīgām lietām daudzas lietas vai mazas. Bet tas ir viens. Bet tad, kad es nostājos, ja tā drīkst teikt, vai lūk, atrodos Dievu priekšā, kādai būtu jābūt tai izjūtai, kad es esmu Dievu priekšā? Jo ja man ir tikai mentālā lūkšana, es nostājos, un kas nu tur ir, tad es izsaku Dievam. Ļoti labi. Tas ir ļoti labi. Bet ko tad, ja tas tavs iekšējais stāvoklis ir stipri sagrozīts dažādu apstākļu dēļ? Tur, teiksim, stipri tu esi saplosīts no visiem ārējiem notikumiem. Vai tas veids, kā tu lūdz, vai tas punkts, no kura tu lūdz, ir vienīgais iespējamais? Tātad, respektīvi, man būtu svarīgi saprast, no kāda punkta es Dievu lūdzu. Kas ir tas stāvoklis manī, no kura es viņu lūdzu? Un to var mēģināt, protams, aprakstīt ar traktāta palīdzību. Kad tu lūdz, tad tu apzinies sevi kā Dieva bērnu, tad tu apzinies, ka Dievs ir visu klātesošs, tu saproti, ka viņš tevi pieņem un akceptē, un vienlaikus tu saproti, ka viņš tevi aicina augt. Garš teksts, kā es varētu mēģināt aprakstīt, kas tas ir. Un tā vietā es varu vienkārši pieturēties pie, piemēram, šī tēvreizes teksta. Un jūs momentā atklāsiet, kā šis teksts, ja vien mēs viņam neskrienam pāri, ja vien mēs viņu mazliet ielaižam sevī, un tam varbūt nepieciešams viņu pat pāris reizes atkārtot, ja mēs viņu ielaižam sevī, viņš, šis teksts, šis lūkšanas fakts, šis gars, kam mēs pievienojamies, viņš ir sajūtams. Lūk, viņš iedarbina mūsos noteiktu garīgu stāvokli.
Protams, es vēl ar vienu apzinos, ka šādus te gatavus modeļus dāļājot un ar viņiem strādājot, mums ir veseli viekni risku. Sākot jau ar to, ka mēs tātad sākam uztvert lietas mehāniski, mēs sākam domāt, ka Dievam vajag, lai mēs noskaitam šos te vārdus, vai kaut kas tam līdzīgs, mēs varam sākt iedomāties, ka mēs neskas esam, tāpēc, ka lūk, mēs kaut ko skaitam. Nu, jūs jau to labi saprotat. Es vienkārši to pieminu, lai jums būtu skaidrs, ka mēs apzināmies riskus. Mēs apzināmies, ka nav šajā pasaulē nevienas garīgas prakses un metodes, kas būtu muļķu droša, kas būtu tāda, ko nevarētu sagrozīt, ko nevarētu izmantot kaut kā jocīgi. Nav. Es nezinu, varbūt jūs zināt tādu praksi. Es nezinu tādu praksi. Es zinu, ka tu vari Bībeli lasīt ļoti šķībi. Es zinu, ka tu vari atnākt uz dievkalpojumu, tas tev var nākt tikai par saplosīšanu, jo tu visu laiku skaties, ko tie citi dara un kāpēc. Un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Jebkura prakse var īstenībā būt sagrozīta. Un, protams, tā tas ir arī ar šo vārdisko lūkšanu. Skaitīt pāterus, vai ne? No paternoster, no mūsu tēvs debesīs lūkšanas, kur cilvēks skaita kaut ko. Un mums pāriem liekas jocīgi, ka viņš to dara. Bet tātad tas labums ir vēlreiz tajā, ka emocijas, kuras ir ārkārtīgi sarežģīti, mirie draugi, nu kā tad tu tā, nu emocijas var aprakstīt, bet nodot emocijas otram cilvēkam ļoti sarežģīti. Šīs emocionālais stāvoklis tiek nodots caur šiem vārdiem tad, kad es viņus lietoju, kad es viņos ieju iekšā. Es to mazliet salīdzinātu vēl ar mūziku. Mūzikai, skaņām, kuras mēs klausamies, ir tā fantastiskā lieta, ka, piemēram, mēs varam klausīties mūziku, kurai nav teksta. Nu, teiksim, tur nedzied, bet, vai dzied, bet nav teksta. Un jūs tomēr nekļūdīgi, taču momentā gandrīz sajutīsiet, kāda ir apakšā emocija. Skumīga, neskumīga, drosmīga, priecīga, enerģiska, vēl kaut kas. Varbūt jūs nespēsiet pat vārdos to pateikt, kas tā ir par emociju. Bet tas ir tas fantastiskais, ka šī skaņu secība nodod šo pārdzīvojumu. Un tu klausies, un tu esi izgājis cauri kādreiz, ja tas ir garš gabals, pamatīgs, labs. Tu izej cauri kaut kam, un tu saproti, tas ar tevi kaut ko ir izdarījis, un tu vari pēc tam ilgi domāt, kas tieši tas ir, un mēģināt to noformulēt. Bet tev ir iedotas emocijas. Tev ir iedota pieredze, piedzīvojums. Un man gribētos sacīt, ka kaut kādā ziņā, lūk, tas ir ļoti līdzīgi, tad, kad mēs domājam par šo verbālo lūkšanu, ka tātad tas labums ir, ka ejot līdzi šiem vārdiem, mēs ne tikai intelektuāli tagad kaut ko uztveram un saprotam, bet mēs saskaramies ar šo garu. Un tāpēc kristiešiem vienmēr ir bijis ļoti no svara saprast, kas ir tas cilvēks vai cilvēki, kuru lūkšanu modeļiem mēs sakojam. Nu, lūk, piemēram, Jēzus mums ir atstājis tēvreiz lūkšanu. Labi, ka tā. Kāpēc es tā saku? Tāpēc, ka pirmkārt, jūs zināt, ka Jēzus negribēja dot nekādu tādu baigo modeli, tāpēc, ka viņš zināja, pirmkārt, ka mācekļi rīcībā jau ir visu vecā derība un īstenībā neko jaunu jau viņam nevajag tur dot. Bet arī droši vien tas ir ļoti gudri, jo ja viņš būtu mums iedevis vēl kaut ko vairāk, tad mēs arī to visu tā ļoti mehāniski ņemtu sev līdzi. Tāpēc lūkšana ir ļoti kompakta. Bet viņi ir tik svarīgi, tik īpaši, tāpēc, ka tas ir paš Kristus dotais modelis, kā mums lūkt. Un maz reklāmas pauzīt, ja zināt, ka internetu plašumos iespējams atrast lekciju, par tēvreizi, par to, kā ir iespējams viņu mazliet savādāk saprast un tulkot, ko mēs esam šeit meditācijas vakaros lietojuši. Un īstenībā tur ir interesants tēmas, kas parāda, ka tā lūkšana ir īstenībā ļoti mērtiecīga, ļoti labi vērsta uz konkrētu garīgu tēmu. Bet nu tas tā. Mums ir ļoti svarīgi, kas ir tas, kas to lūkšanu ir teicis vai rakstījis, radījis, ka tas būtu cilvēks, kurš to nav sadomājis ar prātu, bet kurš to ir izlūdzis caur savu pieredzi. Vai ne? Un, nu jā, un kā likums, tā tad mēs šajās te gatavajās lūkšanās mēs sagaidam to, ka mēs savienojamies kaut kādā vienā garīgā laukā. Un līdz ar to mūsu iekšējā pasaule tiek ievilkta, iedarbināta, ievirzīta šajā ļoti vajadzīgajā, mūsuprāt, vajadzīgajā virzienā.
Es pieminēju jēdzienus stundu liturģija vai stundu lūkšanas. Tātad tā ir ļoti sena atkal baznīcas. Es atvienoju tradīciju, kura saka, ka pie garīgās dzīves ļoti pieder tas, ka mēs varam regulāri lasīt cauri, iespējams kopā ar vēl kādu cilvēku tādā kā dialoga formā. Mēs varam lasīt cauri šīs te svarīgākās Bībeles lūkšanas. Gan psalmus, gan ne tikai psalmus. Arī, teiksim, pie praviešiem un citās vietās ir šie svētie teksti. Un tā doma ir vēlreiz tāda, ka regulāri to praktizējot, mēs iegūstam vienu iekšēju izjūtu par to, kāds ir tas garīgais stāvoklis, kurā mēs atrodamies. Un mēs, kā, piemēram, luterāņi, vismaz viena daļa no mums, mēs visi vienalga šo te verbālo lūkšanu lietojam. Un viens no tādiem formātiem ir mūsu dievkalpojums. Jo Luters savā laikā nāca to ļoti, manuprāt, pareizo principu. Viņš teica, ka baznīca ir jāreformē, bet tas veids, kā tas ir jādara, ir, ka ir labi paņemt laukā vai kaut kā bišķītiņ nobīdīt nost no tādas ikdienas kārtības lietas, kuras ir pretrunā ar evaņģēliju būtību. Nu, varētu likties vispār, nu, kā tad tā var tādas lietas pretrunā tur būt. Bet viņas parasti iesākās ar tādu ļoti labu cerīgu tādu noskaņu, un tad viņas kļūst par tradīciju, un tad vienā brīdī mēs pazaudējam to iemeslu, kādēļ tā tradīcija ir, un viņa iegūst pilnīgi jaunu tādu skaidrojumu un nozīmi. Un Luters savā laikā piedzīvoja, ka baznīcai tā gadās, ka kāds izgudro baigi foršo lietu, ar vienu motivāciju vēlāk visu to dara un piešķir tam pavisam citu nozīmi, un tad tas aiziet šrejā. Līdz ar to viņš teica, viss, kas ir pretrunā, ir jāņem prom. Bet viņš nebija starp tiem cilvēkiem, kuri reformācijas rezultātā arī radās, kas bija tāds bišķiņ radikālāks spārns vai novirziens. Un tie savukārt teica, mums ir jāmet laukā viss, kas nav prasīts, kas nav pavēlēts, teiksim, nezinu, tai pašā Bībelē. Es jūtu starpību. Viens ir, ka mēs nosacīti atbrīvojamies no tā, kas ir pretrunā, un otrs virziens ir, ka mēs paturam vispār tikai to, kas ir prasīts. Tad lūk, atšķirībā no citām konfesijām, kuru dievkalpojumi bieži vien ir ļoti brīvi organizēti, no tā, ka mācītājs var patiešām izdomāt, tad mēs bišķiņ padziedāsim, un tad mēs paklausīsimies, un tad kāds atnāks pateiks kaut ko, un es kaut ko pateikšu, un tā. Es nesaku, ka tas ir slikti, es vienkārši saku, ka tas ir cits mazliet piegājiens. Luteriskais dievkalpojums ir saglabājis šo te verbālās lūkšanas aspektu. Proti, tur ir kaut kādi teksti, kurus mēs sakam aizvien, vai dziedam, vai sakam aizvien no jauna. Ja? Ir kaut kādas lietas, kas mainās, bet ir kaut kādas lietas, kas nemainās. Tāpat grēksūdze, svētības vārdi beigās, tie ir tā struktūra. Un atkal tā doma ir, par dievkalpojumu mēs atsevišķi vēl parunāsim, bet es gribu pasvītrot, tā doma ir tieši tā. Es varu dievkalpojumu noturēt, protams, arī basketbola zālē. Tikai basketbola zāle nav citas telpas, arī luterāns to var darīt, jebkurš to var darīt. Mēs vienkārši sanākam kopā šī mūsu telpa, mēs noliekam galdiņu, mēs nokoncentrējamies, mēs saprotam, mēs gribam pielūgt Dievu. Mēs radam baznīcu kaut vai lauka vidū. Nekāda problēma. Bet tā mēs varam izdarīt tad, ja mēs jūtamies daudz maz ok, vai atkal gluži otrādi. Mēs esam tik tālā izmisumā, ka vienkārši nu, nav variantu. Bet lielākoties mēs atnākam un mēs esam pateicīgi, es esmu to tā bieži vien izjutis, es esmu pateicīgs Dievam, ka man ir vieta, laiks un forma, kur man nav viss jāizgudro no jauna, kurā es varu vienkārši iekāpt un vienkārši tajā būt. Un ja jūs esat uzmanīgi, jūs redzēsiet, ka pirmajās reizēs ir milzīga pretestība. Nu kā tad tur tā, visi ceļās, visi sēžās vai ne, tur visi kaut ko vienu saka, nu kas es tagad kaut kādā armijā, es iestājies vēl kaut kas. Kas tas ir? Bet ar laiku pārvarot šo pirmo pretestību, cik tas ir labi, ka es neatnāku uz vietu un es domāju, kas šodien būs? Kas šodien būs? Bet es atnāku uz vietu, ka es zinu apmēram, kas būs, vai ne? Nu tā, nu labi, es kariķēju, bet nu atkal piedodīju kaut kāds nenopietnas garstāvus. Lūk, bet tā tad, dievkalpojums ir mums visiem neizbēgami pazīstam šī ideja par to, ka tu tiec ievirzīts noteiktā garīgā gultnē, caur to, ka vienkārši dari kaut ko, saki kaut ko, piedalies, darbojies. Bet tā tad
gatavie lūkšanu modeļi ir bijuši pazīstami vienmēr. Un es no savas puses gribu sacīt vēlreiz, ka luterānim būt, tas nozīmē, piemēram, cita starpā, zināt, ka arī Luters pats šādus te gatavus modeļus mācīja. Viņš nebija cilvēks, kurš uzskatīja, ka visa problēma ir tā, ka mūs apspiež. Ļaunā baznīca vai ļaunā kultūra, kura tagad liek mums kaut ko darīt, dosim cilvēkiem brīvību. Luters ļoti labi saprata, ka ja tu cilvēkam, kurš neko nezin, dod brīvību, tad viņš nevienmēr spēj un māk viņu izmantot. Vai ne? Ne katrs, kam tu iedod rokā violi vai citu, es neskaisu tā rādu, bet nu, tādu instrumentu, teiksim, ko viņš nepazīst, nevienmēr viņš ir spējīgs uzreiz tur dabūt ārā brīnišķīgas skaņas un labu efektu. Vai ne? Un tāpēc Luters uzskatīja, ka cilvēkiem ir vajadzīgi modeļi. Viņus vajadzētu bišķi atvieglot, lai nav viņiem tā sajūta, ka beigās viņi paši nezin, ko darīt. Nu, jo tas īsti komplicēti un tikai speciālisti to var darīt. Bet ir vajadzīgi šie gatavie modeļi. Un tāpēc es esmu jums izdalis materiālā iedevis citātu no viena pavecāka, bet nu nekas, Mātiņa Lutera mazā katehisma tulkojuma latviešu valodā, kur katehisma noslēgumā, tad, kad Luters ir izskaidrojis baušļus un ticības apliecību un tēvreizes lūkšanu un sakramentu būtību, tad noslēgumā viņam tur ir tādi pāris, varētu teikt, pat pielikumi vai nu, tāds noslēguma daļa. Un šajā noslēguma daļā viņš māca, citas starpā vai raksta, ļoti vienkāršus modeļus, kā viņš iesaka cilvēkiem strukturēt savu garīgo dzīvi. Un jūs redzat šeit divas lietas, tātad rīta vakar lūkšana, kas ir dienas sākums, dienas beigas, un, protams, galda lūkšana pirms un pēc ēšanas, bet par to varbūt mazāk, bet tieši par šo rīta vakar lūkšanu es gribētu jūsu uzmanību pievērst. Un jūs, es vienkārši palasīšu, nolasīšu tekstu, un jūs jutīsiet, kā tātad Luters ir mēģinājis ļoti kompakti radīt vienu mazu modelīti, un lūdzu atceraties to, ko es nu pat mēģināju jums pateikt. Vienu ļoti mazu, tādu mikro dievkalpojumu, es tā to varētu nosaukt, vienu super mazu modelīti, kura galvenā jēga ir ar noteiktām sīkām, ātrām, pat varētu teikt, darbībām un dažiem tekstiem, kurus tu sev atgādini un kuriem tu izeji cauri, nocentrēt tevi. Nocentrēt tevi noteiktā garīgā pozīcijā, attieksmē pret dzīvi un pret pasauli. Un atkal man jāsaka tā, draugi, es nezinu citu metodu. Es nezinu citu metodu. Protams, ok, protams, var sacīt, vajag no rītiem meditēt. Jā. Ko meditācija rada? Meditācija, viņa pareizi praktizē, viņa mani arī nocentrē. Viņa mani nocentrē šeit un tagad. Bet tas, ko izdara, piemēram, šāds te verbālās lūkšanas modelis, viņa ne tikai mani, viņa varbūt pat nenocentrē mani šeit un tagad, bet viņa sagroza, saregulē pareizi manu uztveri, manas smadzenes, ja tā drīkst teikt, manu uztveri attiecībā par to, kur es esmu. Nu, tādā mazlietiņ, lūk, vairāk tādā saprašanas vai uztveršanas līmenī. Nevis tā, ka es vienkārši esmu šeit un tagad, bet man ir jau tāds bišķiņ koncepcija par to, kur es esmu. Un viņš tātad izmanto ļoti klasiskas lietas. Viņš saka no rīta, tagad rīta lūkšana, no rīta, svētī sevi ar svētā krusta zīmi, tas nozīmē pārmest krustu, un man te mazliet jāpaskaidro, ka tā krusta mešana arī šeit mūsu draudzē diezgan raksturīga, un tas ir saistīts ar to, ka šī krusta zīme bija tātad simboliska darbība, ar kuru mēs sev un citiem parādam, kas mēs esam, caur ko mēs tuvojamies Dievam, vai ne? Un vienlaikus arī kā priekšā mēs stāvam. Krusts, tātad jūs zināt, kristīgajā teoloģijā tas ir centrālais instruments, caur kuru mēs atšķiram patiesību, nu, ja tā drīkst teikt, vai dziļumu savā izpratnē par Dievu no tā, ka mēs esam vienpusīgi un falši un virspusēji. Un, protams, mēs sakam Dievu, mēs pazīstam nevis tikai tur, kur ir labi un gaiši un forši un uzvara, bet mēs viņu pazīstam vienmēr un visur, arī tur, kur ir sakāve, arī tur, kur ir ciešanas, un īstenībā Dievu mēs pazīstam tajā, kur viņš nevis mums uzspiež savu gribu, bet viņš panes
visas mūsu nejēdzības un pretī dot savu piedošanu. Un tas, protams, cits temats vispār vai neko nozīmē Jēzus krusts, par to arī mēs esam daudz runājuši. Bet šī krusta zīme Luteram likusies acīm redzot ļoti svarīga, viņš divreiz to uzsver. Tātad pirms tu sāc runāt verbālo lūkšanu, kurai jāved pie iekšējiem stāvokļiem, vēl pirms tam ir viens solis – fiziska darbība. Tātad, respektīvi, tu nostājies un tu uzmet lēnā garā šo krusta zīmi. Ja? Nepiešķiriet tam milzīgu maģiju. Cilvēki tur zarakstījuši traktātus par to, uz kuru pusi un kādā veidā, un ar cik pirkstiem un cik sarežģīti to visu vajag darīt. Jūs gribat, jūs varat to visu darīt. Bet tas nav tas būtiskais. Bet būtiskais ir tas, ka es ar savu fizisko ķermeni mācos nocentrēties. Ļoti vienkārši. Un tad viņš saka, tēva un dēla un svētā gara vārdā. Amen. Tā jūs zināt, tā sākās gandrīz visi svētbrīži baznīcā, tā sākās tātad divkalpojums būtībā savā dziļākajā, teiksim, punktā, respektīvi piesaucot trīsvienīgo Dievu. Mēs atrodamies tātad Dievu priekšā, un mēs pazīstam šo Dievu caur to, ko Kristus mums ir atklājis. Tas ir mūsu ticības īpatnība. Tas nenozīmē, ka citi nevarētu Dievu pazīt, bet stāsts ir par mūsu ticību. Un tātad Luters saka, tu nokoncentrējies, kā priekšā tu esi. Un iespējams, ka doma ir, ka tieši to krustu metot, tu arī šos vārdus saki. Un tad viņš atkal uzsver vai uz ceļiem vai kājās stāvot, ar ko viņš ar to grib pateikt. To nevajadzētu tā kaut kā, zini, tur kafiju dzerot, ja, nu tad aha, vēl vajadzētu kaut ko. Nē, tu savācies, tu sagrupējies. Un kādā ziņā tu savācies? Tu savācies, ka tu esi šīs prātam neaptveramās realitātes priekšā. Mēs esam par to runājuši, ka bijība Dieva priekšā nenozīmē to, ka tu vienkārši esi nobijies no kaut kā, kas tu līdz man iznīcinās, bet tu esi kaut kā tik liela un laba, labvēlīga, bet tik bezgala pārāka par tevi priekšā, ka tu saproti, jā, te ir kaut kas, kas mani nes un veido, kam es piederu, un kaut kas, kur priekšā es izjūtu šo godbību. Un tāpēc Luters uzskatīja ļoti no svara saviem vācu zemniekiem uzsvēt, ka tu savācies, tu sagrupējies, tie ir ķermeniski. Un tad tu sāc, tas kā jūs redzat, Luters to zināja, es to nezinu, tu sāc ar ticības apliecību, un pēc tam ar tēvreiz. Un šeit ir ļoti interesanta secība, draugi. Ticības apliecība ir absolūti, kā lai pasaka, tas ir tāds ļoti izteikti, racionāli formulēts teksts. Un kas notiek ticības apliecības skaitot? Kāpēc mēs viņu skaitam divkalpojumā? Vienkārši, lai varētu aizpildīt laiku, vai ne? Nu, ko varētu vēl labi izdarīt? Nu, noskaitīsim ticības apliecību. Nē, ticības apliecība tā tad ir vēlreiz īsts ticības kopsavilkums, galveno punktu kopsavilkums, kas man atgādina dažas lietas. Un, ja jūs rūpīgi, atkal man jāsaka, ja jūs rūpīgi skaitat šos ticības apliecības tekstu, jūs redzēsiet, ka tas ir tā kā, nu, kā kādreiz, es nezinu, kaut kur filmās es esmu redzējis, ka ir teksts, un tad tu viņam ej cauri, un tad kādi atsevišķi vārdi vai frāzes pēkšņi uzspilgt izgaismojas. Vai ne? Tieši tāpat tas ir dzīvē. Ik pa brīdim jūs pamanīsiet, ka tieši manā situācijā ir svarīga šī frāze. Tieši šis ir šobrīd man jautājums. Jo šis teksts ir domāts kā tāds īsts kopsavilkums, bet arī vienlaikus mistisks teksts, kas tika lietots jau pie kristībām vai vēlāk pie svētā vakarēdiena lietošanas. Viņš tika lietots tieši šo intenci nonākt noteiktā garīgā stāvoklī. Tātad no visa, kur es esmu izkaisījies, es atgriežos savā izpratnes centrā. Un tad es saku tēvreiz, kas mani vēl vairāk iecentrē, jo šeit pats Kristus runā caur mani. Un man liekas, to ir vērts aizdomāties, ka tie ir Kristus vārdi, un ikreiz, kad es viņu saku, es mistiskā veidā esmu ķermenis, caur kuru viņš runā. Tas var likties pirmā brīdī dīvaini, bet laikam ejot, mēs saprotam, ka šīs mistiskās lietas nav tikai tāda fantāzija. Tur ir kaut kas bišķiņ vairāk un dziļāk. Un pēc tam Luters nebūtu neuzskata sevi par svētu cilvēku un saka, un tagad īstais teksts. Ja? Viņš saka, tu vari pateikt vēl arī šo lūkšanu.
Ja tev nav laika, ja tev nav noskaņa, nē, bet tu vari pateikt arī šo lūkšanu, un šeit viņš dod savu dvēseli. Nopietni, draugi, šeit viņš ļauj mums ieskatīties savā dvēselē. Jo tad, kad viņš mira, tad nu, tur bija kādi mācekļi, ja tā drīkst teikt, vai sakotāji viņam līdzās, kur cits starpā viņam uzdeva jautājumu, nu, Mātiņ, kas ir tas, tie labākie teksti, nu, kas ir tas, kas tavuprāt tev visvairāk ir izdevies, tad viņš esot viennozīmīgi atbildējis, ka mazais katehisms. Kas starp citu ir, ja viņš tā jūs viņu izlasat, viņš ir tik universāli kristīgs, ka tur pat grūti to luterismu tā kā milzīgi satvert. Bet viņš saka, tas ir tas teksts. Un lūk, šeit viņš iedod šo lūkšanu, ko es atļautos sacīt, viņš pats ir lietojis un pārbaudījis. Un viņš saka, tātad no rīta pamostoties, viņš saka, es pateicos tev, debesu tēvs, caur Jēzu Kristu tavu dēlu, ka tu mani šajā naktī esi pasargājis no nelaimes un visām briesmām, un lūdzu tev pasargā mani šodien no grēkiem un no visa ļauna, lai visa mana dzīve un darbs būtu tev paprātam. Tavās rokās es lieku visu sevi, savu miesu un dvēseli. Tavs svētais eņģelis, lai stāv man klāt, lai ļauniem ienaidniekam nebūtu varas par mani. Protams, vispirms man liekas ļoti svarīgi tas svētais eņģelis, kas kaut ko mums pasaka par Luteru izjūtu, par pasauli, vai ne? Bet es gribētu arī vēl sacīt, ka tu esi, viņš saka, es tev pateicos, ka tu šajā naktī esi man pasargājis no nelaimes un visām briesmām. Tā ir tradīcija, kas savukārt nāk jau no ebreja tekstiem, no ebreja lūkšanām, no pirmiem gadsimtiem un pirms tam vēl, kur viņi uzskatīja, ka nakts miegs, kā jūs zināt, ir ļoti paradoksāla lieta. Jūs varat paskatīties uz viņu no diviem dažādiem skatu punktiem. No vienas puses, tas ir kaut kas ļoti līdzīgs nāvēji. Tāpēc ne jau velti mēs sakam aizmigušie un to kādreiz attiecinam uz mirušajiem. Tad, kad cilvēks ir cieši aizmidzis, viņš guļ. Mums jāieklausās, ka viņš elpo. Bet kāpēc nāvēji? Tāpēc, ka tanī brīdī, kad tu aizmiedzi, tu atdod kontroli par savu dzīvi kaut kam citam, nevairs savam mazajam es. Un tāpēc ikreiz, kad cilvēki gailu gulēt, viņi saprata, pirmkārt, man nav garantēts, ka es pamodīšos. Bet otrkārt, viņi saprata, tanī brīdī es mācos, es katreiz mācos, kā tas ir visu atlaist. Un, ja es gribu tā pozitīvāk, tad es pavisam nesen izlasīju pie viena autora tādu skaistu formulējumu, ka miegs ir paradīzes pieredzes tāds gabaliņš, kas mums ir palicis. Es zināt, vai nekad tu tā aizmiedz, tas ir labi. Miedziņš nāk ir tīpaši, un tad var aizmiegt, tas tāds ļoti labi sajūta. Un paradīze tāpēc, ka tev nav jāstrādā, tev nav jāskrien, tev nav jāzvana, tev nav nekas jāpanāk, bet tu turpini dzīvot. Domājieties, katru nakti mēs tiekam iemācīti, ka mūsu dzīvība nav mūsu rokās. Un tas nozīmē to, ka faktiski, tas nozīmē, ka mūsu ideja par to, ka mūsu racionālais prāts ir alfa un omega, ir ļoti ierobežota. Un lūk, Luters saprata, ka naktī tur staigā visādi mošķi un viss kaut kas notiek ar cilvēkiem. Viņš dzīvoja tajā laikā, kurā tas tika tā ļoti spilgt uztverts. Un viņš sacīja, es tev pateicos, Dievs, ka es varēju pamosties, ka tu esi man pasargājis no visām briesmām. Un tad viņš saka, pasargā mani no grēkiem un no visa ļauna. Un šeit tā ideja apmēram tāda, ka viņš saprot, iedomājieties, cik interesanti, bet tā ir Lutera, teiksim, nu, tāda iezīme. Viņš lūdz Dievam spēku un palīdzību trāpīt mērķī, nešaut garām mērķim. Atceraties, jēdziens grēks nozīmē ne tikai tādu vienkāršotu pārkāpumu, bet tas nozīmē, ka es nedzīvoju tādu dzīvi, kāda viņa varētu būt. Viņš lūdz Dievam, lai Dievs palīdz izvairīties no tā un no visa ļaunā. Un tad viņš saka, lai tavs eņģels tam un klāt, ka tam ļauniem ienaidniekam nav varas pār mani. Nu, tātad šī ideja par to, ka garīgā pasaule par mums cīnās. Un mēs lūdzamies pēc aizstāvības. Un tad man patīk šis skaistais teikums. Un tad, pēc tam, tu vari ar priecīgu prātu doties uz savu darbu. Un dziedāt kādu dziesmu
Piemēram, 10 baušļi. Vai kādu citu pēc savas izvēles, ja? Nu, es tā humoru, bet nu, tas ir, protams, 16. Gadsimts, bet tajā pašā laikā cik skaisti, nu? Nu tā, ka tu tā noskaņojies un tā tu ej uz darbu, tu saproti, ka šī diena man ir Dieva dota. Un es varu to darīt. Un tā dziesma 10 baušļi atkal nāk no viņa tās idejas par to, ka principā jau vajadzētu tos 10 baušļus noskaitīt, bet nu, to viņš neierakstīja. Lai gan ebrejiem bija tāda tradīcija 10 baušļu tekstu sacīt katru dienu, un tad viņi izņēma viņu ārā, tāpēc, ka kristieši uzradās, kur teica, ka 10 baušļi vienīgie, un tad, nu, no jā. Bet šeit viņš tātad iesaka šo dziesmu, kas tā kā tev ētiski noskaņo. Un vakar lūkšanā viņš saka, gulēt ejot atkal svētī sevi ar krusta zīmi, tātad pirms tu liecies vienkārši nokrīti gar zemi, tu atkal nofokusējies, saki Tēva Dēla Svētā Gara vārdā, saki ticības apliecību. Saki mūsu tēvs, un vari sacīt vēl arī šo lūkšanu. Es tev pateicos, debes tēvs, ar Jēzus Kristu tavu dēlu, ka tu man šodien esi žēlīgi pasargājis un lūdzu piedod visus manus grēkus, ko esmu noziedzies, un šonakt pasargā mani žēlīgi. Tavās rokās es ielieku visu sevi, miesu un dvēseli. Tavs svētais eņģelis, lai stāv man klāt, lai ļaunam ienenekam nebūtu varas pārmā. Tavās rokās es ielieku visu sevi, savu miesu un dvēseli. Ja, no rīta un vakarā. Un tad ar priecīgu prātu dodies gulēt. ļoti pareizi. Ko es no šeit no savas puses? Nu kā, nu, bet Luters tieši tā arī izjūta. Klau, nu tagad tu esi izlīdzis ar Dievu. Tagad tu esi viņam palūdzis piedošanu, un tu zini, ka tā piedošana tev tiek dot. Un nevajag to ļaunprātīgi saprast, vajag to saprast pēc būtības. Tad ja brīdī tu vari mierīgi atdot sevi Dieva rokās. Vai ne? Ar priecīgu prātu. Nu, ir tas, kas ir. Un ir sevišķi, ja tu no rīta es lūdzu Dievu žēlistību un vadību, tad kāpēc, lai tu nedomātu, ka viss, kas tavā dzīvē noticis un tajā dienā noticis, nav tev par labu. Ja. Un šai sakarībā viens vēl padoms. Ja kādam no jums patīk rakstīt dienas grāmatas, un dienas grāmatas vienmēr ir labi rakstīt, tad mans padoms ir, ka vai nu jūs to rakstat, vai jūs vienkārši to pārdomājat vakarā, bet klāt es vēl pielikt no savas puses, to, ka mēs varam uzdot sev vienu jautājumu. Ko šī diena ar mani ir darījusi. Ko šī diena ar mani ir darījusi? Tas ir pēc dažu autoru atziņas vislabākais tāds pavelkošais teikums, lai atkal iedotu perspektīvu. Nevis, ko es esmu darījis? To visu dokumentēt nevienmēr ir nepieciešams. Ko šī diena darīja ar mani? Ja? Un te ir tieši tas pats moments. Luters, teiksim, pateicās par visu, kas ir bijis. Un viņš vakar atkal ieliek sevi Dieva rokās, viņš atgriežas tajā miera stāvoklī, kur viss ir Dieva ziņā. Nu, šie ir tikai, protams, daži piemēri, jūs varat redzēt arī, kā viņš strukturē galda lūkšanu, bet tas, lai paliek jūsu ziņā. Bet es gribu noslēgt dažām reklāmas pauzēm, proti, ka šīs gatavās lūkšanu grāmatas, protams, pēdējos gados arī latviešu valodā ir izdotas. Un ne tikai Pareizticīgo baznīcas lūkšanas grāmatas un katoļu baznīcas lūkšanas grāmatas, kas ir vienmēr uzsvēruši ļoti šo verbālās lūkšanas nozīmi. Bet mums ir virkne arī tādu nu, starpkonfesionālu un arī luterisku, respektīvi protestantisku lūkšanu grāmatu. Un es te paķēru vienkārši dažas līdzi sev nolikt, parādīt jums, atgādināt jums. Viena no tādām, ja tas gan ir vecais, nu, kā lai saku, nu, jau bibliogrāfiskais retums, izdevums, tā ir mācītāja Jura Rubeņa grāmatiņa. Savā laikā izdotā, es ticu Dievs, ka tu mani saproti. Un kādiem no jums varbūt viņas savā laikā ir bijusi nozīmīga un mazliet varbūt nolikt malā, kādiem nav viņa pazīstami, viņas jaunais izdevums ir tādā gaišā, mīkstos vākos formātā, es ticu Dievs, ka tu mani saproti. Viņai ir burvīgs ievads par garīgo dzīvi, burvīgs ievads vēl pirms visiem peripētijām. Ļoti, ļoti labs ievads un ļoti labi interesanti lūkšanu modeļi. Tad ir, protams, luterisma mantojuma fonds, šeit arī kaut kāds iepriekšējais izdevums, bet viņam ir jaunāks. Ir savā laikā izdevis lūkšanu krājumu, ko tieši Luters, tās ir Lutera lūkšanas. Nu, es nezinu, vai mums vajag tieši Lutera lūkšanas, bet mēs varam viņus lietot. Un tad šeit ir tāda grāmata Jozefs Imbergs, Lūksim Dievu, rokas grāmata ģimenes lūkšanā. Šur tur vēl kristīgos un citos avotos var dabūt. Interesanti ar to, ka tātad arī luteriska, kaut kādā ziņā protestantiska, un te pašā laikā lūk grāmatiņa, kuru mēs varam lietot, nu, mazliet līdzīgi tam, kā katoļu baznīcā varbūt ir šie te lūkšanu grāmatu teksti vai stundu lūkšanu teksti.
Bet ir izdotas vēl citas lietas, piemēram, ķeltu vakara lūkšanas, kas nu īsti tā kā neiedara, neierakstās nevienā tādā ļoti konkrētā gultnē. Bet atkal ļoti interesanti lūkšana modeļi. Ideja kāda? Tu vari paņemt katrai dienai un izlasīt kādu nelielu tekstu, kādu nelielu inspirāciju. Bet, kā jau teicu, citām baznīcām un konfesijām ir ļoti daudz šādu tekstu. Un, starp citu, arī mūsu baznīcas jaunajā dziesmu grāmatā, jaunajā dziesmu grāmatiņā. Tur aizmugurē arī dzen ir ļoti skaidri gatavi rīt un vakar lūkšanu modeļi. Tāda ir arī vecajā dziesmu grāmatā, bet to nevar nopirkt. Bet jaunajā dziesmu grāmatā var nopirkt, un es jums iesaku uzmanību pievērst, ka tur ir ne tikai dziesmas, bet tur aizmugurē ir šie gatavie svētbrīžu modeļi. Un atkal es aicinu jūs būt saprātīgiem cilvēkiem noslēgumā. Es domāju, draugi, ka šie gatavie lūkšana teksti var būt ļoti palīdzoši. Ja vien jūs atrodat pieeju pie viņiem, ja jūs saprotat, ka viņi ir jūsu palīgi, viņi ir jūsu inspirācijas līdzeklis, un viņi ir veids, kā savai dienai un garīgumam piešķirt kaut kādu ietvaru un gultni. Lūdzu, pamēģiniet. Pamēģiniet, paskatieties, kā jums tas darbojās, pirmā brīdī būs mazliet svešādi, varbūt, varbūt nē. Varbūt uzreiz jūs jutīsiet, ka tas ir ļoti labi. Jo šādām lūkšanām, šādām lūkšanām metodēm un pieejām ir īstermiņa labums. Lūk, viņš sakārto mazliet vai ietekmē man šobrīd iekšējo stāvokli, bet tam ir arī ilgtermiņa labums. Un tas būs jau novērojams mazliet garākā posmā, kur šāda saskare ar šiem tekstiem mani kā cilvēku veido, palīdz man. Jā, es atļaušos teikt būt jēdzīgākam, mierīgākam, centrētākam cilvēkam. Okay. Kādi jautājumi? Iebildumi? Jā. Jā, droši. Jā. Paldies, jā. Tātad tas ir ļoti svarīgi īstenībā. Tātad pirmkārt, šis vārds, šis lūkšanas vārds ir bišķītiņa tradīcijas atšķirības. Ir, piemēram, Jēzus lūkšanas tradīcija, kura tomēr sacītu, ka tas vārds ir ar ļoti konkrētu nozīmi. Viņi iesaka būtībā lietot vārdu Jēzus ar dažādām tur apkārt apliktām vēl citām frāzēm un lietām. Jo viņi saka, tas mani atkal ļoti centrē, tas man palīdz saprast vai ne visu. Tas man palīdz saprast to, kā es Dievu izjūtu un pieredzu un ko es šeit daru. Bet vārds Jēzus kā lūkšanas vārds ir tiešām tūkstnešu tēvu tāds bišķiņu fenomens. Jo pirmajos pašos sākumos kristieši tātad ļoti viennozīmīgi lūdz Dievu tēvu un caur Jēzu.
Jēzus kā tas, kurš mums māca tēvu pielūgt. Un tāpēc viņi lietoja vecos, labos, teiksim, aramiešu un ebreju valodas vārdus. Halleluja, Hozianna, āmen, un tā skaitā Maranata. Jo jaunajā derībā ir daži vārdi, kas ir atstāti netulkot. Tur efatā, talitā kūmī, tur lūk, Hozianna un tā tālāk. Un tā skaitā šis Pāvila atstātais Maranata, kas tā tad ir acim redzot atstāti tieši tāpēc, ka viņi ļoti bieži tika lietoti kā šādi atkārtotas lūkšanas vārdi. Katram no viņiem ir kaut kāda nozīme un izcelsme. Aleluja nozīmē Halelujah, tātad slavējiet Jahvi, slavējiet Dievu, Kungu tur un tā tālāk. Katram viņam ir nozīme, Maranatai arī ir nozīme. Maranatā nāc kungs. Bet tas, kas ir tā ideja tajā kristīgās lūkšanas kontekstā, ir tā, ka šis vārds, viņam ir jāpiešķir nozīme. Bet tas vārds, jūs saprotat, viņš nav domāts, lai panāktu kaut ko īpašu. Viņš ir domāts tam, lai es būtu drošs, ka tas, kas notiek, ir mana satikšanās ar Dievu. Ja? Jo, teiksim, ja es tā vienkārši sēžu, man var sākt likties, ko es te sēžu, vai ne? Kāpēc es nevaru kaut ko citu sēdēt? Es esmu Dievu priekšā, es mēģinu sastapties ar realitātes pamatu. Es mēģinu sastapties ar to, kas ir šī vārda dziļākajā nozīmē. Un tāpēc ir šis lūkšanas vārds, un šis lūkšanas vārds ir ar šo funkciju. Tādā nozīmē nav labi, ja viņš ir, teiksim, ļoti uzlādēts vārds. Piemēram, nu, saprotat, piemēram, nu, es tagad piedodīju pa kariķēšanu atkal, ja? Bet, ja es, piemēram, teikšu, dod man! Jūs saprotat, tu nevari pateikt, dod man, ar sajūtu, ka tev jau viss ir. Saprot, tu piešķir šajā vārdā, dod man, tu piešķir kaut kādu virzību, ka tev kaut kur ir jātiek, ka tev kaut kas ir jāizlūdzās, ka tev kaut kur ir jābūt citur nekā tu esi. Tu vari šo pašu vārdu ielikt arī kungs apžēlojas, un tu vari ielikt tajā tādu intensu iekšā, kad, apmēram, viņš tev šobrīd nemīl, bet, nu, varbūt. Saprot? Un tāpēc tiek sacīts, ka labi ir izraudzīties tādu vārdu, kas nerada pārāk lielas asociācijas, ka es tagad urbjos kaut kur, neskur dzenos, bet kas ļauj man saprast, ka tepat vien viņš ir un tepat esmu arī es. Un, kas attiecās uz to mehāniku, tur ir divas lietas. Tātad, tas, kas parasti tiek palaidis garām, ko es arī ļoti reti saku, bet īstenībā, kas ir diezgan svarīgi. Proti, tātad jau tūkstneša tēvums teica, ka lūkšanas laikā mūsu uzmanība ir vērsta uz iekšu. Viņi ir vērsta uz sirdi, vai ne? Un tā, ka viņi tās tā noliekušies galvas to skatījās, tad citi tur apsmēja, ka viņus nabu skatoties īstenībā. Bet tās doma, tā viņi teica, ne, bet tā doma bija tāda, ka viņi ir vērsta uz iekšpusi. Un ko nozīmē šī vērstības sirdī? Tā ir šī noskaņa. Mana uzmanība ir uz šo paļāvību vēlreiz, uz šo uzticēšanos, uz šo te vārdu, kur es saku, kur es zinu, Maranata. Jo interesanti, ka aramiešu valodā tas ir gan nāc kungs Jēzu, gan arī faktiski tā intencija ir, ka viņš nāk, kungs nāk. Tātad, respektīvi, tā ir lūkšana un reizē tas ir konstatējums. Līdzīgi kā tajā tēvreiz lūkojumā mēs to esam pieminējuši. Un līdz ar to, sakot šo vārdu, es apzinos, ka viņš šeit ir. Un es aicinu jūs uzmanību vēst ne jau tikai uz vārdu mehāniku, mārānā tā vai kaut ko tam līdzīgu, bet vēst uzmanību šo intenci. Nāc, kungs, te tu esi. Un tanī nozīmē, tad jūs jūtat, ka ir ļoti mehāniski, tad visticamāk jūs uzmanība nav pietiekami pievērsta šim vārdam, ja? Un atgriežoties pie tā. Bet varētu būt situācijas, kad jūs jūtat, ir mirklis, kurā es gribu paklusēt. Nevis tāpēc, ka es esmu tagad sapratis, ka tas ir mehāniski un nav jēgas tur vai ne. Ne. Tad koncentrējamies uz vārdu. Bet ja mēs saprotam, nav nepieciešams neko teikt, jo mēs esam šeit, es esmu šeit, Dievs ir šeit. Nekautrēties arī šo klusumu. Izbaudīt, izmantot. Mērķis nav
sacīt vārdu. Tas ir tikai instruments. Tas ir tikai palīglīdzeklis, lai nonāktu līdz šai tiešajai kontaktpieredzei, kas atlaiž vaļā mūsu spriegumus, kas atgriež mūsu paradīzes pieredzē. Labi.